Palma, viņš saucās visaugstā paspārnē, kas mājo visaugstā paspārnē un apmeties visuvaranā ēnā, saka kungam, mans patvērumu, mans cietoksni, mans dievs, uz ko es paļaujos, viņš glābs tevi no putnu ķērāja cilpas, no mēra posta, ar savu spārnu galiem viņš apklās tevi, un zem viņa spārniem tu patversies. Kā vairogs tevi pasargās viņa patiesība. Nebaidies no nakti šausmām, ne bultes, kas lido dienā, ne mēra, kas tumsā staigā, ne sērgas, kas uzbrūk dienvidū. Lai krīt tūkstotis tev blakus un 10 000 pa labi no tevis, bet tevi tas neskars. Tik acīm tu raudzīsies, kā ļaundariem atmaksāts. Tu to ieraudzīsi. Tiešām tu, kungs, esi mans patvērums. Tev, kas izrauga visu augstāko par savu mājokli, tev negadīsies nekas ļauns, nec tuvosies sērga tavai teltī, jo viņš saviem vēstnešiem pavēlēs par tevi sargā tevi visos tavos ceļos. Un tad, kad es lasu to, šis bija viens no pirmajām salmiem, ko es uzzināju, tad, kad es atgriezos pie Dieva, kad es viņu satiku, un tad, kad es to lasu, tad te ir par to, kad runa, ka Dievs tevi pasargās, ka viņš atvairīs no tevis slimības, ka kaut kādas briesmas notiks apkārt tev, bet tomēr tas tevi neskars. Un mēs to varam lasīt tādā kontekstā, o, cik forši, Dievs to visu ir apsolījis. Bet lasot sākumā no pirmā panta un devītajā, tad tur ir tā, kas mājo visu augstākā paspārnē un apmeties visu varanā ēnā, saka kungam. Un tad iet visi šie apsolījumi, šīs labās lietas, ko Dievs ir apsolījis. Un desmitajā, tev, kas izrauga visu augstāko par savu mājokli, jo ir šīs brīnišķīgās lietas, ko Dievs ir apsolījis, ka viņš mūs pasargās, bet tās nenotiek automātiski. Dievs vēlas, lai mēs izvēlamies viņu, ka mēs izvēlamies viņu kā prioritāti mūsu dzīvēs, ka mēs ne tikai dziedam šīs dziesmas viņam, ka mēs pienesam šo lūpu augļus kā šo upuri, ka mēs viņu slavējam ar saviem vārdiem, bet tāpatās tā kā visās attiecībās tu vari teikt, tu esi mans draugs, es tevi mīlu, bet kur tu esi tad, kad šim tavam draugam ir grūti, vai tu esi ar viņu kopā priekos un bēdās, tad arī tāpatās ir ar Dievu, kur ir tad, kad viņš mūs aicina, kur ir tās vietas, kur viņš mūs ir nozīmējis par to, kur viņš vēlas būt kopā ar mums, kur viņš var atbildēt uz mūsu lūkšanām. Un tas ir viņa nams, ka mēs izvēlamies to vietu, kur viņš mājo, un viņš mājo šeit, jo kā Bībelē ir rakstīts, tur, kur mēs viņu slavējam, tur, kur mēs viņu pielūdzam, tur arī atnāk viņš parts, lai mainītu kaut ko mūsu sirdīs, lai arī dziedinātu, un šī ir tā vieta, kur mēs arī aizlūdzam. Mēs, protams, varam lūgt mājās, bet šis ir viņa nams. Un tātad viņš to ir apsolījis tiem, kas izrauga. Bet tāpatās, tā, ka ja tu vēlies parādīt savu mīlestību Dievam, kas tevi jau kopš tu vēl nebija piedzimis, kas ir izredzējis tevi par brīnišķīgu, un viņš ir paredzējis tev lielas lietas, viņš vēlas, lai tu nāc pie viņa ar pateicību par to, ka jo viena lieta ir tas, ko mēs varam domāt, vai cik man ir slikti, bet patiesībā mēs nezinām, kuros brīžos viņš mūs ir pasargājis, kas ar mums varēja notikt, ko mēs neesam nemazām redzējuši un ko mēs varbūt tikai uzzināsim jau pēc tam debesīs, kur visi mūsu notikumi ir pierakstīti. Un vēl uz priekšu, ka viņš pieķēries man, tas ir domāts, ka cilvēks pieķēries viņam, un es paglābšu viņu, es pasargāšu viņu, jo viņš zina manu vārdu, viņš sauc mani, un es viņam atbildēšu. Ar viņu es posta brīdī, es izglābšu viņu un celšu godā, es došu viņam ilgu mūšu un rādīšu viņam savu pastīšanu. Kā Egils tikko lasīja šai Daniela grāmatā, nebīsties, Daniela, kopš pirmās dienas, kad tu nodevies ar prātu, to saprast un zemojies savam Dievam ar prātu, tas nozīmē, tu pārdomā to, ko Dievs ir darījis tavā dzīvē. Un kad tu zemojies viņam, un kā mēs varam zemoties Dievam jau no vecās Bībeles laikam, visi var redzēt, ka mēs nākam,
ka šie ticības vīri, viņi nav tā patās gājuši Dievu priekšā, tā Dievs, nu, tagad kaut ko dari, bet viņi ir gājuši Dievu priekšā ar upuri, ar pateicību un pielūgdami viņu par to, ka viņš tiešām ir Dievs. Un tāpēc es arī vēlētos aicināt arī jūs šajā dienā. Jūs esat Dieva namā, mēs visi esam viņa bērni, un mēs pie viņa varam tagad nākt un pienest šo pateicības upuri par to, ka viņš ir mūsu tēvs, kas mūs ir glābis, kas mūs ir pasargājis un kas vēl var darīt neskaitāmi daudz vairāk mūsu dzīvēs.